Re, viss ēters ir te! Pēc ziednovākšanas pie uzvaras parkā esošā pieminekļa vairākas Rīgas domes iestādes un uzņēmumi, virkne darbinieku un pat deputātu saņēmuši draudus ar viņiem fiziski izreikināties. Jau kopš 10. māja priekšpusdienas īsta negāciju un draudu plūsmu vērsta pret pašvaldības uzņēmumu Rīgas meži, kura darbinieki, apsaimniekojot uzvaras parka teritoriju, vakar no rīta novāca 9. maijā saliktos ziedus. Draudi fiziski izreikināties ar darbiniekiem tiek izteikti gan e-pastos, gan zvanot uz darbinieku tiešajiem tālruņa numuriem. Rīgas meži šodien noalgojuši papildu apsardzi. Turklāt gan uzņēmums, gan atsevišķi darbinieki vērsušies ar iesniegumiem valsts policijā. Tā informēja kapitāla daļa turētāja pārstāvis Rīgas izpilddirektors Jānis Lange. Gan mutiski tiek tātad zvanīts, tiek, zinām, mērā terorizēt, gan arī rakstveidā šāda veida draudi nonāk mūsu darbiniekiem. Un, kā es teicu, mums ir svarīgi nulles tolerants arī šajos jautājumos. Mēs aicinām vērsties tiesību sargājušās institūcijās visās šajās gadījumos. Ar līdzīgām negācijām pēdējās pāris dienas saskaras arī Rīgas pašvaldības policijas un citu pilsētas iestāžu darbinieki. Pasargāti nav arī domas deputāti, īpašā agresīvas ziņas saņemot tie Krievu tautības deputāti, kuri draudētāji ieskatā nav pietiekami iestājušies par uzvaras parkā esošo pieminekli. Valsts policija apstiprināja, ka iesniegums no Rīgas mežiem ir saņemts un sākta resoriskā pārbaude.